Hei, mans vārds ir Gulita Laksdīnas Kroderēna, un šodien mēs tiekamies 61. rubrikas darīti radīt, jeb dejošību nav sērijā. Iedomājieties, es taču laikam arī ne tikai rakstīt nevaru, kas ienāk prātā, bet arī runāt nevar to, kas ienāk prātā. Vienā no iepriekšējām reizēm, kad es stāstīju par permakultūru savā siltumnīcā, es izlielījos, ka kopš es piekopu permakultūras principu siltumnīcā, manā siltumnīcā neviena čūska nav rādījusies. Un pirms pāris dienām nāku iekšā siltumnīcā, un kas uz mani skatās? Viens ar zeltainām austiņām. Pamuka. Neteikšu, ka man ir bail no čūskām. Rokā es droši vien neņemtu, bet tagad man būs bail kāpt uz tās zāles, ka es neuzminu uz asti, jo, ja čūskai uzminu uz astes, viņi droši vien aizstāvēsies. Tā kā jā, bet, turpināšu piekopt permakultūru, un lai Zeltīts dzīvo savu dzīvi. Zeltīts esot svētību mājai, tā kā tā, lai viņš dzīvo, un dzīvoju es, un mani tomātiņi, un mani svaigi saliktā zālīte. Tā kā tā, čau, čau!